Sijā Līvānu dzīvokļu un komunālā saimniecība atjauno novadā atkritumu šķirošanu, kas pēdējā laikā bija panīkusi, lai gan pie daudz dzīvokļu mājām visu laiku iedzīvotājiem ir pieejami dalīto atkritumu konteineri, pēdējos gados tie vairs nepildīja savas funkcijas, jo tajos tika mesti visi sadzīves atkritumi. Līvānu dzīvokļu un komunālās saimniecības atkritumu apsaimniekošanas iecirkņa vadītāja vietniece Ināra Trafimova skaidro, ka atkritumu šķirošana novadā jāatjauno. Pašvaldība izstrādā jaunus atkritumu apsaimniekošanas noteikumus, tāpat Līvānos tiek izvietoti jauni konteineri. Pilsētā ir izvietoti 16 atkrituma savākšanas laukumos punktos konteineri, kuros tiek šķiroti atkritumi iedzīvotājiem, piedāvāt šķirot atkritumus. Un tas ir tādiem atkritumu veidiem kā stiklam, plastmasai, papīram un šobrīd arī notiek šķirošanas konteineru uzstādīšana metālam. Līvānu iedzīvotāji un uzņēmumi aicināti būt atbildīgiem un šķiroto atkritumu konteineros mest tikai to, kas paredzēts. Nereti, diemžēl, mēs atrodam tajos, piemēram, papīram paredzētajos iemest kaut kāda cita nešķiroto atkritumu prece, un līdz ar to viņus atvedot šeit teritorijā tiek sašķiroti un pēc tam sapresēti un tālāk nodoti pārstrādē. Šķiroto atkritumu konteineri paredzēti plastmasai, stiklam un papīram, bet Līvānu dzīvokļu un komunālajā saimniecībā uz vietas var nodot arī citus atkritumus. No šī gada marta mēneša Līvānu dzīvokļu un komunālā saimniecība savā teritorijā Rīgas ielā 2B no iedzīvotājiem pieņem sašķirotus stiklu atkritumus. Tas nozīmē, ka tehnisko stiklu atsevišķi ir jānodod un sadzīves stiklu atsevišķi. Tehniskais stiklis tas ir logu stiklis. Un sadzīves stiklas, tas savukārt nozīmē pudeles, burkas, kuras mēs pieņemam tepat dzīvokļu komunālās saimniecības teritorijā no iedzīvotājiem bez maksas. Tāpat Līvānu dzīvokļu un komunālajā saimniecībā tiek pieņemta lietota sadzīves tehnika un dienas gaismas spuldzes. Par šķiroto atkritumu nodošanu nav jāmaksā ne iedzīvotājiem, ne uzņēmumiem. Turklāt katra otrreizējai pārstrādē nodotā lieta palīdz samazināt vides piesārņojumu. Sandra Pēgiļkalna, Jāzeps Brēncis, Vidusdaugavas televīzija.